Akūto bezdarba situāciju savā labā izmanto arī negodīgi darba devēji, jo zina, ka cilvēki priecīgi par iespēju strādāt un vismaz kaut ko nopelnīt. Neprotestēs, ja viņiem maksās algu aploksnēs vai pēkšņi nebrīdinot samazinās algas. Labākais veids, kā aizstāvēt savas tiesības par pārkāpumiem darba vietā, ziņot anonīmi, jo tā var ar vienu šāvienu nošaut divus zaķus gan saglabāt darbu, gan piedzīvot taisnīgumu uzvaru. Stāsta Laura Vonda. Mazākās aizdomas, ka darba devējs uzzinās, no kuras puses vējš pūš, un sūdzība var arī izpalikt. Andris, kuram darba devējs piedāvājas ar atpakaļējošu datumu parakstīt līgumu, kas paredz algas samazināšanu par 20%, pēc sarunas ar darba inspekciju pārliecību par vajadzību sūdzēties zaudējis. Viņi teica, tā lieta nenotikšoties, ja jums ir domstarpības no ar savu to darba devēju. Tad jums ir jāraksta iesniegums, un tad viņi tikai izskatīšot. Tagad jūs laikos taši ziniet, kā ir tūlīt var atlaist. Nu, iemeslu jau atradīs. Taču valsts darba inspekcijā skaidro arī iesniegums, tāpat kā zvans uz uzticības tālruni vai elektroniskā pasta vēstule, var būt anonīms. Lai inspektori apciemotu negodīgo darba devēju, iesniegums ar savu vārdu un uzvārdu nemaz nav jāparaksta. Ar darbiem sūdzēties gribētāji pierādījuši, ka ticība anonimitātei pieaug. Ja mums pagājušajā gadā bija ap 250 šādiem iesniegumiem gada garumā, tad šobrīd jau 3 mēnešu laikā jau ir 250 aptuveni iesniegumu skaits. Tā kā, var teikt, 4 reizes palielinājies, un tas liecina, ka darba devēji vai nu pārkāpi vai aktīvāki ir tieši darbinieki. Inspektori, ejot pie darba devēja, nesaka par to, ka ierašanās saistīta ar kādu sūdzību. Lai darba vietā nesāktos raganu medības, ļauj saimniekiem domāt, ka tā ir parasta plānveida pārbaude. Anonimitāti garantē arī valsts ieņēmumu dienesta uzticības tālrunis. Par nodokļu izvairīšanos no nodokļu nomaksas vai aploksņu algām vidēji zvana 50 cilvēki mēnesī, savukārt par muitas pārkāpumiem kontrabandu vidē 30 zvanu mēnesī. Nu, tā ir tāda plus-mīnus diezgan nemainīga statistika, kas jau ir pēdējo divu gadu garumā. Tiem, kuri nolēmuši aizstāvēt savas tiesības ar darba inspekcijas vai ieņēmumu dienesta palīdzību, dar zināt, uz uzticības tālruni labāk zvanīt pirms darba attiecības izbeigtas, jo esošais darbinieks dienestiem var sniegt daudz vērtīgāku un precīzāku informāciju nekā bijušais. Laura Vonda, Valters Blūms, Latvijas televīzija.